Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūsu ekrānos redzījums Priedera Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastauska. Jau 2,5 mēnešus ir atklāts jautājums par valdību un tās sastāvu politiķu sarunas līdz šim virzījās diezgan gausi. Bet šonadēļ varētu būt lielāka skaidrība par koalīcijas sastāvu pēc premjera un prezidenta tikšanās. Kad politiķi beidzot vienosies un jauna valdība būs apstiprināta, kāpēc sarunas bija tik lēnas un kādi jautājumi vēl ir neatrisināti. Par to mēs šodien diskutēsim ar politologiem un pie mums studijā ir Ojārs Skudra, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes asociētais profesors. Sveicināti! Paldies par profesoru, esmu tikai vadošais pētnieks. Atvainojiet, salabosim un attālināti mums ir pievienojusies Lelde Metla Rozentāla Rīgas Stradiņu universitātes pārstāve. Sveicināti! Labdien! Un vispirms es gribētu pajautāt, 2,5 mēnešus, 31. maijs, atceramies visi, ievēlēja prezidentu, un tad Kariņa kungs teica, nu, sāksim runāt par koalīcijas paplašināšanos. Šodien ir 14. augusts, 2,5 mēneši, precīzi, kā jums šķiet, Skudrs kungs, politiķi šajā laikā, nu, tā velti laiku nav tērējuši, visu ir izdarījuši, par visu ir skaidrs, vienojās, un tie tempi bija labi. Tie tempi bija labi, sarunas notika, darbs notiek, valdības darbs notiek, tās pašreizējā sastāvā. Vienīgais jautājums, kas nav atrisināts, ir Kariņa iecere par jaunu valdības modeli. Nevis par jaunu valdību, bet par jaunu valdības modeli. Tā tad, nu, teiksim, tīri matemātiski, vai sakot, trīs vienā variantā un trīs otrā variantā īsti nav jauns valdības modelis. Ja? Tā principā tad, ja mēs ņemam zaizu, esam progresīvos, būtu tā kā jauna valdība. Bet no pagaidām visos paziņojumos, tai skaitā jaunās vienotības valdes paziņojumā, ir runa par konsultācijām ar visām četrām politiskajām partijām par šo jauno valdības modeli. Tā kā sarunas turpinās. Sarunas turpinās, kā jums liekas, Rozentāles kundze, nu, cik ilgi vēl sarunas turpināsies un vai tiešām šonadēļ, nu, jau zināsim, kas tad tajā jaunajā valdībā strādās? Nu, ļoti grūti, protams, pateikt, vai mēs tieši šajā nedēļā, bet jebkurā gadījumā šķiet, ka tuvākajā laikā kādam risinājumam ir jābūt. Nu, tas ceļš ir bijis, kā jau demokrātiskā valstī tas ir, nu, tādā loģiskā soļu secībā, proti no sākuma Kariņkungs teica, ka viņš vēlas valdību paplašināt, redzot to, ko mēs redzam visi, arī prezidents to redz, arī sabiedrība to redz, ka pārāk labi šiem trīs partneriem, nu, tāda trīs vienība nesokās, jo katram ir savas, es teiktu, pietiekam lielas ambīcijas un pašpārliecība par savām spējām, un dažkārt ir grūti samierināties, ka viens ir vēlēšana uzvarētājs un cits varbūt ir palicis otrajā vai trešajā vietā, un visiem ir sajūta, ka viņi ir pirmajā vietā, un līdz ar to, nu, tanī trietā tāds labs sadarbības modelis neizveidojās. Līdz ar to ir pilnīgi skaidrs, ka ir jābūt kaut kam citam, jo citādi, nu, mēs tā mocīsimies līdz nākamajām vēlēšanām, nu, taču mēs to negribam. Līdz ar to, nu, tātad bija šis te piedāvājums paplašināt koalīciju, kuram tika dota vasara, lai visi varētu par šo te jautājumu, nu, tā kārtīgi apdomāties, ko tad viņi grib vai negrib. Bet, kā redzam, nekāda apdomāšanās īsti līdz galam nav notikusi, un, principā, nekas koalīcijas partneros apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības pozīcijā nav mainījies. Viņi vēl aizvien uzstāja, ka esošā valdība strādā brīnišķīgi, un šādi te trījiem stīvējoties arī ir jāturpina strādāt. Nu, Kariņkungs, kā vēlēšanās uzvarēja partijas līderis, kuram nepārprotami saglabājas vēlētāju atbalsts arī šobrīd, to mēs redzam pēc reitingiem, saka, ka viņš kā līderis, kuram teica, ka ir jābūt aktīvākam, proaktīvam, spējīgam uzņemties vadību, arī saka, nē, es vairs šādā te samocītā modelī netaisos valdību turpināt vadīt tādā gadījumā, vai nu jūs esiet ar mieru uz paplašināšanos, vai mēs runājam par pilnīgi citu valdību, jo man ir arī alternatīvi varianti. Nu, lūk, un tad mēs tagad esam beidzot nonākuši pie tāda skaidra pagrieziena punkta, kurā ir tādas divas, nu, var teikt, precīzas izvēles, ja vairs jau pat nav divas izvēles, tagad Kariņkungs saka, ok, neizvēlējāties paplašināšanos, nu, tad es runāju ar pārējiem, kas ir gatavi veidot valdību. Nu, jautājums ir, vai, es domāju, ka šobrīd ir tāda taktiska spēle, kurš izturēs ilgāk, jo no vienas puses jau ir skaidrs, ka arī Kariņkungs saprot, ka trīs citu
partiju valdība, kā jau Skudrs kungs tikko teica, arī nebūs nekāda medus maize tādā ziņā, ka arī tur notiks trīs partneru stīvēšanās. Līdz ar to, protams, ka labāk būtu, nu, teiksim, četru partiju valdība, kurā būtu vismaz viens vēl klāt partneris, un līdz ar to, protams, ka šobrīd ir tas jautājums vai apvienotais saraksts, kura vēlētāji interesēs, protams, būtu atrasties valdībā, vai viņi būs, nu, tā kā gatavi un spēs varbūt pārkāpt sev pāri, bet, protams, kā arī zināmā mērā līdz ar to atzīt Kariņa kunga un vienotības tādu zināmu, es negribu teikt uzvaru, bet, nu, kaut kādu tādu uzvaru taktiskā spēlē, kas neizdevās, nu, brīdī, kad veidoja šo valdību. Bet tad jūs sakat jautājums tikai par apvienoto sarakstu, par Nacionālo apvienību jautājumu, nav skaidrs, nu, tuvākajā laikā opozīcijas partija. Es teiktu, ka nacionālās apvienības kontekstā, protams, jebkura partija grib būt valdībā, nu, tas nav, par to nav šaubu. Bet, teiksim, vai kas viņu vēlētāji acīs ir izdevīgāk, vai saglabāt šo te savu, nu, kā viņi to pasniedz, nelokāmo stāju, kā mēs pateicām, tā mēs daram, mēs neesam gatavi pakļauties, mēs neesam gatavi nodot savas vērtības un tā tālāk, teiksim, ja mēs tur skatāmies uz Stambuls konvencijas ratifikāciju vai visiem šiem te sensitīvajiem jautājumiem, ka varbūt viņu vēlētājs pat atrašanos opozīcijā arī uztvertu, kā... Jā, viņu partijas cienījamu rīcību. Tad man ir pārliecība, ka apvienotā saraksta vēlētājs tomēr neredz tik lielu ļaunumu pārējos koalīcijas partneros un potenciālajā jaunajā koalīcijā, lai saprastu, kāpēc apvienotais saraksts nevis mēģina ietekmēt procesus, bet aiziet uz opozīciju. Un saka, nu, mēs tagad esam apvainojušies, mēs būsim opozīcijā, lai jau viņi te pozīcijā ņemās. Es domāju, ka man vismaz šķistu, ka šis te pragmatiskais apvienotā saraksta vēlētājs labāk gribētu, lai kā, bet lai viņi savu to nu, paliek tomēr pozīcijā un pie lēmumiem. Skudrs kungs, kāds ir jūsu vērtējums? Nu, mēs šodien varam nu, tādu ar lielu varbūtību pateikt, ka nākamā valdība ir trīs partiju koalīcija arī, nu, izņemot to, ka divi partneri nomainās. Tad jaunā vienotība, progresīvie un zaļo un zemnieku savienība. Vai tomēr ir jautājumi un cik plaši ir vēl jautājumi par to sastāvu, jūsprāt? Nu, tā es gribētu atzīmēt divas lietas. Pirmā lieta, ka politiķi, valdību pat laban veidojošie, to es attiecinu arī uz Kariņu, bet attiecinu arī uz Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta ministriem, nesaka, par ko ir strīds pēc būtības. Var nojaust no Kariņa paziņojuma, ka strīds pēc būtības ir par Kariņa piedāvātajām reformām līdz šā gada beigām un nākamā gada budžetu. Bet kas konkrēti, kas tieši, tas atklāts netiek. Līdz ar to, tā mana hipotēze ir tāda, ja šīs pretrunas, un runa ir skaidrs par ekonomisko politiku un iespējams no tā izrietošām sociālām sekām. Ja šīs pretrunas apvienotajam sarakstam ir tik būtiskas, tad, protams, ir tikai variants par jaunu koalīciju ar ZZS un progresīvajiem. Ja šīs pretrunas saistās ar tādām, es teiktu, otršķirīgām lietām kā Stambulas konvencija, kur jau tautas iniciatīva apspriež komisijās un tā tālāk var cekot, tad tādā gadījumā es pieļauju, ka ir iespējams koalīcijas variants. Ja es pareizi saprotu kolēģi, tā tad ZZS, progresīvie jaunā vienotība un apvienoties saraksts, kurš katastrofāli zaudē popularitāti spriežot pēc reitingiem. Bet tad jūs arī sakat, ka nu, Nacionālā apvienība visticamāk tomēr nākotnē ir opozīcijas partija. Nacionālā apvienība varētu būt neapmierināta, tā teikt, viņiem piedāvāja ārlietu ministru. Nu, tā tad ļoti, ļoti cienījams un nozīmīgs postenis. Tas viņus neapmierināja. Tā tad ne ārlietas ir problēma, iekšlietas ir problēma. Nu, tā tad Stambuls konvencija, es neko citu neredzu. Un tas, kā apvienotais saraksts, nu šodien viņi ziņoja, ka viņi ies uz tikšanos ar valsts prezidentu. Vai prezidents viņus ir aicinājis? Viņi paši ir pieteikušies, cik es noprotu, bet tas bija tikko ziņas. Kā jums liekas, nu tad viņi mēģinās
kaut kā iziet tomēr uz dialogu, lai gan piekdienas sarunās viņi līdzīgi kā Nacionāla apvienība nepiedalījās, nu par ko mums, vai, un cik liela loma ir šādas veršanās pie valsts prezidenta šajā gadījumā? Tas, ka apvienotais saraksts Nacionāla apvienība visu laiku atteicās piedalīties sarunās, kuras, uz kurām viņi tika aicināti un tiek aicināti joprojām, spriežot pēc jaunās vienotības valdes paziņojuma. Tā liecina par to, ka acim redzot tās pretrunas, nu no vienas puses ir politiska rakstura, tad sašaurināties, dalīties ar varu, tas ir viena lieta, un otra lieta, manas pieminētā ekonomiskā politika, tā skaitā nodokļi un budžets. Līdz ar to es teiktu, ka tas gājiens pie prezidenta, un man šķistu, ka... Ja apvienotais saraksts ir bijis tas, kurš inicijējis un prezidents ir gatavs ar viņiem aprunāties, tā tad runa šajā gadījumā tad pie prezidenta varētu būt par neusticības balsojumu Kariņa valdībai, jo, ja pareizāk sakot formāli par neusticības balsojumu Kariņam, bet konstitūcijā ir teikts, tādā gadījumā demisionē visa valdība. Tas varētu būt vienīgais mērķis, kura dēļ apvienotais saraksts ierodās šodien pilī, ja vien tas cits mērķis nav tomēr tas koalīcijas variants ar četrām partijām. Mm-hmm. Runājot nedaudz par to arī motivāciju un tām sarunām, un kas bija par to pretrunu un problēmām, mēs piekdien runājām ar politiķiem, kas tad notiek, un jaunās vienotības pārstāve Evika Siliņa tā raksturoja situāciju, noklausīsimies. Un apvienības sabloķējušies. Tas, man liekas, kuram ir skaidri redzams. Līdz ar to kaut kā jaunai vienotībai un premjeram ir jāpārņem iniciatīva, lai viņš varētu justies kā premjers un lai viņš un jaunā vienotība varētu patiešām arī saprast, ka mēs visi trīs partneri tiešām strādājam līdzvērtīgi. Nevis ir Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta bloks, un tad jaunā vienotība faktiski premjers ir gūstā šo abu partiju, kurš izpilda, nu, zināmā mērā šo partiju uzstādījums. Nu, tad premjers ir gūstā. Rozentāls kundze varētu piekrist, ka tā tas arī bija, un ar koalīcijas modeļa maiņu tas atrisināsies, ja paliek trīs partijas, piemēram? Nu, zināmā mērā es negribētu varbūt teikt gūstā, bet mēs redzējām tādu regulāru bloķēšanos starp apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību, pat tad, ja... Tur nebija kaut kādas tādas absolūti ideoloģiskas vai idejiskas sakritības, bet viņi atrada, nu, teiksim, vienam ir tāds iemesls, citam cits iemesls, bet mēs tāpēc draudzējamies savā starpā un nostājāmies pret premjera kādu piedāvājumu. Nu, kaut vai tieši par šo pašu valdības paplašināšanu runājot. Un, jebkurā gadījumā, tātad tieši šie te trīs partiju modelis koalīcijā, ja šie trīs partneri nav... savstarpēji uz sadarbību vērsti, bet ir katrs uz kaut kādu savu stingru nu, pozīciju un vēlmi būt līderim, tad principā jau tā ir, ka nepārtraukti kāds atradīsies kāda gūstā. Tāpēc arī būtu vēlams vismaz šī ceturtā partija, kura palīdzētu tādās nu, kritiskākajos brīžos izbalansēt. Pat ja kāds partneris nepiekrīt, tad iespējams izdodās atrast kompromisu starp citiem partneriem, un tad tas veicina produktīvu darbu. Jo šeit, protams, ka ir tā, tas, ka katrs iestājas pozā no trījiem, nu, un tad tur nekāda rezultātu labu nevar sasniegt. Mm-hmm. Tad pat, ja paliekam pie, nu, tas, ko jūs minat, pie trīs partiju koalīcijas, bet nedaudz citā sastāvā, tāpat premjeras jaunā vienotība ir gūstā. Tas nav tik vienkārši. Tas nav tik vienkārši. Pirmkārt, tur nekāda gūsta nevar būt, tāpēc, ka progresīvie un ZZS, daudzos jautājumos ir radikāli atšķirīgās pozīcijās. Nu, teiksim tā, ja runājam par budžeta jautājumiem, par nodokļu reformu, un galvenokārt par ekonomisko un sociālo politiku, tur tās atšķirības ir nozīmīgas. Tāpēc es teiktu tā, ka tā tad Kariņa ideālais variants, protams, ir paplašināta valdība. Un es palieku pie savas hipotēzes Nacionālā apvienība opozīcijā, bet viņi paši aiziet opozīcijā šo sarunu konsultāciju rezultātā. Cits variants, protams, ir neusticības balsojums Kariņam un valdības gāšana, bet to tad tādā gadījumā jāinicie
Nacionālajai apvienībai un apvienotajam sarakstam kopīgi nevis vienam, jo apvienotais saraksts gāžot Kariņa valdību katastrofāli nākamajās aptaujās viņi būs zem 5%. Un tad, nu, tad tik viennozīmīgi mēs nevaram pateikt, bet arī vēl viens jautājums, par ko runāja gan partneri, gan arī, nu, citi politikas vērotāji, ka cita dinamika gan visām sarunām varētu būt, ja premjers izšķirtos pats demisionēt. Kā jums šķiet, vai tas ir ticams risinājums, nu, kaut kad tuvākajā laikā, Rozentāles kundze? Nu, man būtu gan jautājums, kāpēc viņam šobrīd būtu jādemisionē, redzot atkal, ja mēs atgriežamies pie tiem pašiem reitingiem, pie sabiedrības atbalsta, pie tā, ka tā ir uzvarējusi partija vēlēšanās, nu, patiesībā, kā jau viņš teica, viņā jau nav problēmas, nu, teiksim, tā nedaudz to arī ar smaidu sakot. Tas, ko es noprotu, Kariņa kungs ir sasaucis presa konferenci 13.30, nu tad ir jautājums, ko tad viņš grasās paziņot, nu kā, uz ko jūs liktu, ko mēs tagad sagaidīsim? Patiesībā grūti teikt, nu iespējams, tikpat labi viņš var... Jā, es tagad, nu, šis ir tāds, redziet, viens 13.30 iet pie prezidenta, otrs 13.30 sasauc preses konferenci. Vēl ir koalīcijas sanāksme, šodien daudz notikumu, es saprotu, ka ir diezgan grūti arī tādu ar lielu varbūtību pateikt, kas būs jau vakarā. Nē, vislielākā varbūtība pat labam, tā kā Kariņš ir pateicis, ka viņš nevēlas demisionēt, un viņš ir uzaicinājis visus četrus politiskos spēkus, uz diskusiju par jaunu valdības modeli. Tātad loģiski būtu preses konferencē paziņot, ka sadarbības, pirms sadarbības sanāksmes un ņemot vērā tos rezultātus, kādu tad apvienotam sarakstam Rīgas pilī, paziņot par to, ka tajās sarunās piedalās ZZS un progresīvie un pārējie valdības partneri, ir atteikušies no līdzdalības šādās konsultācijās. Vēl viens aspekts, ja mēs nu, beidzam minēt par to, kas ir ar noteikti ar nu, konkrētu valdības sastāvu, par to mēs nedaudz par premjera lomu vēl parunāsim, bet otrs jautājums nu, bija, kā jau minēju, 2,5 mēneši, un, piemēram, partneri parmeta to, nu, kā vajadzētu ātrāk atrisināt jautājumu. Paklausīsimies, ko ir teicis Jānis Dombrava. Bet mūsu partijas priekšsēdētājs Raivis Dzintars ļoti skaidri to laiku jau teica, nu, ja kādam ir kāda samaksājuma rēķina, tad vai šos rēķinus samaksā, bet nu, ar aicinājumu neturēt valsti ķīlniekos, maksimāli ātri rast risinājumu, nevis nu, padarīt tās par ilgstošām mokām, jo nu, valstī tik tiešām netrūkst risinājumas problēmas. Risināmas problēmas netrūks, tam mēs varam piekrist, bet mēs redzam, kā atšķirās partneriem viedokļi par to, kas tiek turēts ķīlniekos vai kas tiek turēts gūstā. Nu... Ķīlniekos Nacionālā apvienība, tur jauno vienotību. Kādos jautājumos? Budžets, nodokļi, darba spēka imports, jeb imigrācija. Tātad tās ir, nu, protams, slavenā Stambuls konvencija, kur nu bez tās, jā. Tātad, bet galvenokārt darba spēks, nodokļi un Stambuls konvencija ir tā Nacionālās apvienības sāpe, kura dēļ viņš runā šos tekstus. Bet jums nešķiet, ka nu, šīs sarunas, nu, tas, kas tiek arī minēts, ka ierēģi šajā laikā apmēram sēž uz koferiem un gaida, kas tad Nekur būs? Nekur viņi nesēž uz koferiem. Ir jau pieteikta valsts sekretāru sanāksme 17. augustā 9.10. no rīta. Un valsts sekretāriem tiks pastāstīts, atbilstoši tam, kas notiks tajā preses konferencē un 16. augusta rītā Kariņš ir pieteicis interviju Latvijas televīzijai. Tātad atkarībā no tā, kādi tad tur tie lēmumi, valsts sekretāriem, kas faktiski vada ministriju aparātu birokrātisko, tiks pateikts, kas viņiem ir jādara tajā laikā, kamēr risinās to politisko krīzi, kuru būs izraisījis apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Rozentāles kundze, jūs piekratat, ka nu, darbus visi šīs sarunas par valdību tās sastāvu iespējami paplašināšanos vai maiņu neietekmē? Nu, vismaz, cik es, teiksim, ikdienā runāju ar dažādu ministriju pārstāvjiem, nu, patiesībā jau ierēģņu darbs un mērķi no tā nemainās, viņi ir zināmi, valdība tāpat strādā,
Nu, teiksim, viss jau norit pēc ierastā plāna. Manuprāt, tā ir vairāk šobrīd koalīcijas vairāk partneri, proti tieši, es domāju, gan apvienoto sarakstu, gan arī Nacionālās apvienības vēlme dramatizēt situāciju, ka mums tagad valsts ir bez maz vai uz sabrukuma robežas, ka pie visa vainīgs Kariņš, ka viņi jau grib sarunāties, bet viņš negrib sarunāties. Nu, patiesībā, nu, taču teiksim godīgi, Kariņš nepārtraukt mēģina ar viņiem sarunāties, viņi katrs stāv savās pozīcijās un ne uz kādām sarunām nav gatavi. Tur ir absolūti skaidri, ka vai nu daram tā, kā mēs esam pateikuši, vai arī mēs ar vienotību vispār nu, par ko nesarunājamies. Un tāpēc šīs te aplinkus un apkārt esošās spēles, lai radītu cilvēkos sajūtu, ka ārprāts valsts tūlīt sabruks, ārprāts, protams, tā vienīgā problēma ir tā, ka šo te, nu, kā saka, savstarpējo cīniņu procesā viss notiek lēnāk. Tas ir tāpat kā ikvienā, piemēram, darba vietā, vai ir trīs kolēģi, kas strādā ļoti draudzīgi un produktīvi un uz mērķi vērsti, vai ir trīs kolēģi, kas it kā zina savu uzdevumu, it kā zina savu mērķi, bet uz to mērķi iet nepārtraukt savstarpēji, kā tautā saka, kasoties savā starpā. Tad, protams, ka šajā kasīšanās procesā tas viss kavējās un ir slikts mikroklimats un ir, teiksim, nu, tāda nepatīkama vide un arī tas rezultāts nav tik ātrs un tik produktīvs, kā viņš varētu būt. Bet teikt tam vienam, kas patiesībā mēģina visu to komandu vadīt, ka tu jau esi tas sliktais, mēs taču esam tādi balti un pūkaini un tikai tu vienīgais neko vai negribi. Es domāju, ka tā ir tāda patiesībā šobrīd zināms tādas nepareizas ilūzijas radīšana. Jūs pieminējat, ka mērķi ir ļoti atšķirīgi, bet es jums gribētu precizēt to nedaudz jautājumu. Mēs atceramies par to ideoloģisko ietvaru, par ko tika runāts veidojot šo koalīciju. Tām trīs partijas, jūsuprāt, kas ir potenciāla koalīcija, viņiem mērķi ir tuvāki nekā pašreizējai koalīcijai? Viņiem mērķi ir tuvāki tādā ziņā, ka viņi saka, ka viņi ir gatavi darboties tajā jaunajā valdības modelī, nerunājot par to, ka tās ir tikai trīs partijas. Tādu kategorisku paziņojumu es līdz šim neesmu dzirdējis. Nu, vienīgi progresīvo mājiens par to, ka viņiem būtu ļoti problemātiski ar Nacionālu apvienību sastrādāties, kas vēlreiz ir mājiens par labu ZZS ņemšanai pašreizējā valdības koalīcijā. Tātad, bet es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka Kariņa mērķis, un par to atsakās runāt gan Kariņš, gan arī abas pašreizējās pārējās koalīcijas partijas. Kariņa mērķis ir panākt reformas līdz šā gada beigām, lai tas finansējums, kas šīm reformām ir nepieciešams, būtu paredzēts nākamā gada budžetā. Un uz tā rēķina tās reformas notiktu ātrāk un tiktu finansētas. Jo, protams, ka tas būs saistīts ar zināmiem izdevumiem. Kaut vai tā darbaspēka ieviešana un tamlīdzīgas lietas. Un šajā jautājumā ir tā galvenā problēma, kāpēc apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība tam nepiekrīt. Viņi nav ar mieru tās reformas veikt līdz gada beigām, iestrādājot tās nākamā gada budžetā. Tā ir problēma. Bet, ja mēs vispār runājam par premjera lomu, mēs jau dzirdējam gan vasarā vairāk ar šos paziņojumus, gan arī tagad, nu, ka jaunā vienotība nevienu citu premjera amatam, izņemot Kariņa kungu, nevērtē, neizskata, un šīs scenārijas nav ticams, nu, gan neoficiāli izskatājam par Ašrādinu kungu iepriekš. Rozentāles kundze piekritat, ka, nu, turpmāk valdība, vismaz nākamā valdība, arī būs Kariņa vadītā valdība, tur nekādu pārsteigumu nevarētu būt. Es domāju, ka no tādas publiskās komunikācijas viedokļa ir ļoti pareizi, ka ja partijai ir viens līders, tas, protams, ka liecina par tieši tāpat kā par organizācijas stabilitāti, ka tad, kad organizācija ir vadītājs, tad mēs nesākam apcerēt, ka varbūt viņš nav pietiekami labs un mēs varētu vēl paralēli virzīt kādu citu vadītāju. Iespējams, ka iekšā ir dažādas sarunas un noteikti ir nu, cilvēki, kuri arī sevī saredz premjera potenciālu. Bet es teiktu, ka visu cieņu šajā gadījumā vienotībai, ka, teiksim, publiski tas netiek iznests,
No otras puses, vēl ko es gribētu šeit piebilst, ir tas, ka mēs redzam, ka atkal skatoties uz reitingiem, uz vēlēšanām, uz krustiņiem, tad otrais aiz Rinkēviča kungu, kas bija vispopulārākais politiķis, nākamais bija Kariņa kungs. Līdz ar to, patiesībā, ja mēs visu laiku runājam par to, ka ir politiķiem ir jāieklausās sabiedrības viedoklī un jāseko, zināmā mērā, nu, tomēr sabiedrības vēlmēm, tad arī šeit es neredzu nekādu pretrunu. Un es domāju, ka kamēr gan sabiedrība to, nu, zināmā mērā pieprasa vai akceptē, gan arī pats Kariņa kungs ir gatavs to darīt, es domāju, ka šeit nav pamata pēkšņi veikt kaut kādas izmaiņas. Nav pamata veikt kaut kādas izmaiņas, bet mēs dzirdējām arī, nu, kārtējās tas bija spekulācijas vai, nu, laiks rādīs par, nu, vēlmeju doties varbūt uz Eiropu strādāt pašam Kariņa kungam. Jūs domājat, ka tas vairs nav aktuāls jautājums, un mēs runājam, nu, par tādu premjerēšanu arī visa šī sasaukuma laikā? Tātad par došanos uz Eiropu nav runājis ne Eiropas komisija, ne Kariņš. Tātad tās visas ir spekulācijas. Tās visas ir spekulācijas ar mērķi, iegalvot, ka Kariņš nav neaizstājams, ka vajag sameklēt kādu citu. Un es pieļauju, ka Kariņš, kā ļoti profesionāls un pieredzējis politiķis, ņemot vērā arī viņa iepriekšējās koalīcijas, iepriekšējās Saeimas sasaukumā, viņš izdara vienu ļoti elementāru secinājumu. Šīs valdības reitings pēc aptaujām ilgstoši ir 38, kaut cik procenti. Tā valdība negūst atbalstu aptaujās pat pusē no aptaujātajiem. Nu, tāda valdība ilgstoši nav darboties spējīga. Arī šī iemesla dēļ par to arī jaunai vienotībai ir jādomā. Un jaunās vienotības reitings pēdējais ir 22,3%. Kamēr Nacionālā apvienība 8,8, apvienotam sarakstam 7,2. Ja runājam par tiem, kuriem ir skaidrs, par ko viņi balsos. Nu, skaidrs, ka četru partiju koalīcija saņemtu lielāku sabiedrības atbalstu arī tajās aptaujās. Arī tā politiskā loģika saka, to valdību vajag paplašināt. Pie reitingiem mēs vēl atgriezīsimies pašā noslēgumā, bet es gribētu pajautāt vēl tādu aspektu. Nu, tas Kariņa piedāvājums nomainīt vairākus ministrus, tad bija ekonomikas ministrija, bija plānos pārdalīt vidus aizsardzības reģionālas attīstības ministrija, bet nu, tur tika teikts, tas nav problēma personālajās un konkrētajos ministros, bet kā jums šķiet, Rozentāles kundze, tas ir tāds slikta darba novērtējums no premjera esošajiem ministriem? Es domāju, ka iespējams šeit ir vairāku aspektu kombinācija. Tas nav vērsts, es domāju, ka pret konkrētajiem ministriem. Drīzāk tas ir jautājums jau, ko arī Skudras kungs pieminēja par šīm te reformām, ko vienotība grib veikt. Un ir skaidrs, ka kamēr vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā atrodas apvienotā saraksta rokās, kuri, piemēram, nu, skatās uz skolu reformu citādāk nekā uz to skatās vienotība, šis te process būs ļoti grūts. Un līdz ar to, protams, es šo te varam ministra rotāciju uz vienotību sapratu, ka nu, tādu mēģinājumu iespējams tiešām šīs te reformas padarīt ātrākas un iespējamākas. Ja mēs runājam savukārt par ekonomikas ministriju, nu, tad, protams, ka tas ir atkal zināmā mērā mēģinājums apvienotajam sarakstam, kas visu laiku runā par to, kā viņš visu zinātu, kā ir jāsakārto ekonomikā un kā vajadzētu un neviens cits to nesaprot, nu, tad varbūt tāda, kā saka, tas lakmus papīriņš, nu, tad rekur tev ir, nu, tad dari. Bet es domāju, ka tas reizē bija arī tests šim te stāstam par to, ka mēs taču trīs ļoti labi spējam savā starpā sadarboties. Un mēs varam vienotības vadībā darboties, tikai vienotība tā kā varbūt negrib ar mums sadarboties. Nu tad, lūk, šis bija kā tāds testa gājiens. Nu, labi, tad, ja mēs esam gatavi strādāt savādāk, dinamiskāk, ātrāk, lūk, ir šāds manis kā premjera piedāvājums. Runājam par to, vai mēs varam kaut ko tādu savstarpēji sarunāt, vai mēs nevaram. Atkal, momentā
izgaismojās tas, ka mēs nevaram sarunāt savā starpā neko starp šiem trīs partneriem. Atkal katrs ir savā pozīcijā un nerunājam. Nu, tātad faktiski tas ir pierādījums, ka esošais valdības modelis, lai gan tiek teikts, ka viņš spēja brīnišķīgi arī turpmāk strādāt, nu, patiesībā nespēja brīnišķīgi strādāt. Tāpēc es šajā premjera piedāvājumā saskatīju vairākus tādus slāņus, kas es domāju, ka viņš jau no sākuma zināja, ka visdrīzāk šis piedāvājums netiks akceptēts vai par viņu runāts, bet tas varbūt bija kā tāds mēģinājums izgaismot to problēmas būtību, ne konkrētos cilvēkus, kas būtu slikti strādājuši. Vēl viens jautājums par amatiem, ja mēs runājam par jauno valdību, iespējams jauno sastāvu. Kaspars Briškens no progresīvajiem Latvijas radio intervijā teica, ka jautājums par amatiem ir sekundārs. Viktors Valainis šorīt arī vienā no intervijām teica, ka par amatiem netiek runāts. Ticam politiķiem uz šiem apgalvojumiem? Nē, es ticu tam, ka gan progresīvajiem, gan ZZS galvenais ir konkrētie sasniedzamie mērķi. Un es nešaubos nevienu brīdi, ka tajās tikšanās, kas notika tagad atvaļinājuma laikā un pēc prezidenta vēlēšanām, kurās nepiedalījās apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība, tur par to visu laiku arī tika runāts, un viņi kaut kādas principiālas vienošanās jau ir panākuši. Rozentāls kundze, kā jums šķiet, ir kaut kādas jauna arī ministru kabineta aprises jau politiķiem gatavas vai tomēr nav? Nu, es domāju, ka iespējams, ka, protams, ka katra partija zina savas nu, stiprās un vājās puses, ja kādus cilvēkus viņi redz ministru posteņos, ko viņi var piedāvāt un kas ir kopā ar viņu, nu, teiksim, tam prioritātēm, kas viņiem ir svarīgas, nu, piemēram, es nezinu, progresīvajiem, piemēram, labklājības jautājumu, kas ir viņu tāds dienas kārtības temats tieši runājot ar saviem vēlētājiem, iespējams, viņi saprot, ka tā ir, nu, drīzāk viņu tēma nekā, piemēram, zemkopība vai ZZS savukārt tieši zemkopības ministra postens. Nu, šāda jau loģika darbojas vienmēr, kad politiskie partneri ved kādas sarunas, bet tas, kas šobrīd būtu kāds nācis ar amatu un jau teicis, ka es ar tevi iešu valdībā, rekur, ja tu man tagad apliecini, ka man būs šie te konkrētie ministri, es domāju, ka šobrīd nē. Tieši tāpat, kā tas bija prezidenta vēlēšanu brīdī, kad arī tomēr vairāk bija nu, tāds konceptuāls vienošanās par lietām, ka labi, mēs esam gatavi pat nezinot un nesaņemot 100% kaut kādu garantiju, ka nu, mēs tagad būsim valdībā vai kā citādāk, mēs tomēr esam gatavi sadarboties, jo jā, mēs redzam varbūt kaut kādu kopēju vērtību vai kopēju redzējumu par lietām. Tā kā es šeit redzēju, es nerunātu, ka te jau ir kaut kāda konkrēta amata sadalīta. Es domāju, ka nē, ka šeit ir vairāk tiešām tāda principiāla vienošanās. Jūs, Kudrs kungs, jau pieminējāt reitingus. Parādīsim arī skatītājiem, atgādināsim tad Latvijas televīzijas sadarbībā ar SKDS publicētie reitingi. Nu, redzam, ka aug tad jaunā vienotība, zaļo un zemnieku savienība. Nu, pašreizējiem partneriem vienotais sarakst un Nacionāla apvienība, nu, ir sliktāka reitingu veicies. Kā jums šķiet, nu, cik lielā mērā šie procesi ir jau ar topošo valdību vai valdības izmaiņām paplašināšanu, nu, ietekmē šo reitingus vai tik tieši sakarības tur nav? Nē, es domāju, te jāteic tā, ka ir zināmas svārstības, teiksim, vēl tur pāris mēnešus iepriekš. Jaunai vienotībai arī bija kaut kāds neliels samazinājums. Tā kā var sakot, tik jūtīgi, acīm redzot, tie reitingi nereaģē uz to, kas notiek tur Saeimas namā un valdības namā. Bet, manuprāt, vienīgais, uz ko skaidri norāda šie reitingi norāda uz to, ka arvien lielākā vēlētāju daļa tiešām saskata Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta nevēlēšanos. Nacionālā apvienība saka, tā ir vienīgā iespējamā konservatīvā valdība. Vispārējās kombinācijas neatzīst par konservatīvām. Bet vēlētāji šajā gadījumā skatās par spīti tam, ko saka par Aivaru Lembergu. Es atļaušos pieminēt tādu pikantu detaļu, biju uz Raimonda Paula un Keiša koncertu,
un Aivars Lembergs pasniedza puķītes maestro un aktierim. Tā kā, var sakot, bet vēlētāju tas noskaņojums liecina, ka jaunā vienotība ZZS un progresīvie, par spīti tam, ka progresīvajiem ir tur mazliet samazinājums tajos reitingos, drīzāk ir pozitīvi noskaņots pret viņu līdzdalību valdībā. Es nesaku, ka šim trio ir jāveido valdība arī pēc aptaujām. Un noslēgumā pavisam īsi jautājums Rozmantēlas kundzei. Ir partijas, kas nav vispār iesaistīti šajā sarunā, stabilitāte Latvija pirmajā vietā. Nu, viņu reitingi šajā laikā varētu kaut kā mainīties vai nu, neko daudz viņu šai arī neiegūs? Es domāju, ka, teiksim, ja mēs runājam par Šleseru kungu un viņa partiju, tad viņa reitingi mainās atkarībā no dažādām publiskām aktivitātēm. Ja viņš parādās publiskajā telpā un uzrīko kādu piketu vai akciju, tad kāds, teiksim, konkrētā elektorāta atbalstītājs atmostās un ir saprot, ka jā, tā ir viņa partija, bet... Es domāju, ka tā kā mēs abas šos te spēkus saucam tiešām par tādiem, nu, vairāk vai mazāk, bet populistiskiem spēkiem, tad es domāju, ka tas nav tik daudz saistīts ar tiešiem darbiem un tiešiem notikumiem valdībā vai apvaldību, kā tieši ar tādām kaut kādiem skaļiem paziņojumiem vai akcijām, ja viņi to realizē, tad arī viņu vēlētājs. Respektīvi no viņu pašu aktivitātēm nevis no vistāda vispārējā politiskā fona. Paldies jums par šo sarunu, par šo diskusiju. Noteikti sekosim līdzi tam, kas notiks ar valdību. Paldies jums, ka skatījāties un uztikšanos jau rīt.